Rēzeknes domas atlaišana ir atbalstāma, tā lēmusi Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisija. Otrajā lasījumā izskatot likuma projektu par pašvaldības atlaišanu. Ja komisijas deputāti vakardienas sēdē vairāk uzmanības pievērsa topošās pagaidu administrācijas pilnvaru, nodarbinātības un darba samaksas jautājumiem. Uz interviju esam aicinājuši vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri Ingu Bērziņu. Labrīt. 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 Ja nu jāatgādina, ka iepriekš Saeimas juridiskais birojs šī likuma projekta anotācijā nesaskatīja pietiekams arguments juridiski pamatotai domas atlaišanai, kā tad šobrīd ir? Ministrija izstrādāja, ministrijas juristi izstrādāja, pretī ir Saeimas juristi, kurš saka, nu, tur mums daži argumenti tādā. Kā tā gadījās, ka tas likuma projekts, teiksim, no dažādām pusēm skatāmas arī dažādi? Nu, tā ir. Tāda gadījuma jau ir, ka juristiem ir dažādi viedokļi, un gala rezultātā tas gala vārds bieži vien pieder tiesai, un līdz beidzamajam brīdim pat nevar zināt, kuriem juristiem tad ir bijis taisnība, jo mums ministrijā juristi ļoti rūpīgi strādāja pie pamatojuma, un man ir jāsaka, ka tad, kad tika lēmts par Rīgas domas atlaišanu, arī bija līdzīgi iebildumi arī no Saeimas juristiem, ka arī varbūt tas pamatojums nav pietiekami stingrs, bet rezultātā Satversmes tiesā lēma, ka nu, lēmums ir bijis pamatots un Rīgas doma ir atlaižama. Nu, man gribētos izteikt cerību, ka tā būs arī šodien. Šoreiz, bet protams, mēs paralēli arī vēl strādājam un vēl uzlabojam arī šos pamatojumus un strādājam ne tikai varbūt pie anotācijas un dokumentiem, bet arī pie Saeimas debatēm, pie uzrunām Saeimā, jo Satversmes tiesa vērtē visu procesu, ne tikai to, kas ir uzlikts uz papīra. Bet vai nav bažas par to, ka par šādu lēmumu tomēr varētu vērsties Satversmes tiesā? Protams, ka ir iespējams vērsties Satversmes tiesā, un tad būs šis nu, Satversmes tiesas lēmums, bet mūsu ieskatā Rēzeknes valstpilsētas doma ir atlaižama par tiem pārkāpumiem, ko tā ir veikusi, sistemātiski un atkārtot, un likums ir pārkāpts. Un ja šobrīd ir atsevišķos punktos vai attiecībā uz budžetu ir uzlabojumi, tad jāsaka, ka mēs nu, nevaram pieiet tā, ka tad, ja labojās, tad tu vari pirms tam pārkāpt likumu un tev par to nesoda. Kritiķi saka, ka novēlot šis lēmums. Nu, es tam arī negribētu piekrist, jo tātad likuma pārkāpums, kas attiecās uz budžeta nepieņemšanu, bija februāra beigas, man šķiet 24. Februāris, un būtībā divu mēnešu laikā pēc tā mēs virzījām atlaišanas likuma projektu. Varbūt es mazliet tagad, nu, apmēram. Tā kā es nedomāju, ka tas ir novēlot, jo tas prasa arī laiku, lai sagatavotos un lai rastu šos pamatojumus un arī saņemtu komentārus no Rēzeknes valstpilsētas domas. Par to, kas ir šobrīd, kā jūs vērtējat, kāds pat laba ir Rēzeknes domas darbs un kāds tas ir arī sagaidāms turpmāk nu, pēc šādu lēmumu pieņemšanas? Nu, manā ieskatā, lai arī domas administrācija cenšas un izpilda to, kas viņiem tiek prasīts, es domāju, uzticēties Rēzeknes domai nav iespējams arī šobrīd, jo, kā mēs redzējam, ja mēs vērtējam periodu no 2023. Gada vasaras, un tad mēs redzam, ka būtībā Rēzeknes doma ir strādājusi tad, ka tā ir, nu, ja tā var teikt, piespiest, ka tajā ir ieguldījusi valsts resursi, ministrijas resursi, finanšu ministrija, tad kaut kas tiek darīts. Un pat būtībā vēl vairāk rudens pusē, kā mēs atceramies, tad notika apzināts nesanākšanas uz domas sēdēm, kas parādīja Rēzeknes domas attieksmi un lēmumi tika pieņemti, var teikt, pēc tādiem atkārtotiem prasījumiem, lūgumiem. Budžets arī tika pieņemts, bet rezultātā tas nebija pieņemts atbilstoši likumam, tad tas tika pieņemts vēlreiz, labots. Līdz ar to, neskatoties uz to, ka šobrīd administrācijā, nu, cenšas tā, ka darīt to savu darbu, uzticēties tam, ka tas notiks tajā brīdī, kad tiks noņemts tas, ja var teikt, āmurs, kas šobrīd ir virs Rēzeknes, ka pēc tad notiks viss pēc likuma, tādas nav. Kāda šobrīd ir Rēzeknes finansiālā situācija? Nu, Finanšu ministrijā ļoti cītīgi seko līdz Rēzeknes finansiālajai situācijai, un, protams, bez valsts aizņēmuma Rēzeknes valstpilsēta līdz gada beigām nevarēs pildīt savas funkcijas, un šobrīd notiek aktīvs darbs pie tā, lai Rēzeknes valstpilsētē varētu šo valsts aizdevumu piešķirt. Un tas būs kādā apmērā? Nu, tas vairāk ir jautājums Finanšu ministrijai, bet nu, es domāju, ka tas varētu arī notikt vasarā noteikti. Vai ir zināms par potenciālo pagaidu administrāciju Rēzeknē, kas tā varētu būt? Jā, ir zināms, tas tā arī tika apspriests Saeimas komisijā, un ir zināmi arī cilvēki, kurš administrāciju vadītu.
tad tā būtu Guna Pūce, kas pēc savas izglītības ir juriste, strādājusi un vadījusi arī uzņēmumu reģistru ar pieredzi gan vadībā, gan arī, nu, būtībā, jā, vadības procesos, ne tikai varbūt viņi var vērtēt kā juristi. Tad administrācijā darbosies Jānis Belkovskis, kuram ir pieredze būvniecībā, un kas ir strādājis Rīgas būvvaldē, un tā kā šeit ir Rēzeknes domē ir tieši problēmas ar vairākiem būvniecības projektiem, tad mūsu ieskatā šī pieredze noderēs. Un arī Iveta Ziemuli, kas ir Rēzeknes augstskolas rektors šobrīd, kura ir savukārt pieredze finanšu un ekonomikas jautājumos, un mūsu ieskatā bija arī svarīgi, lai ir kāds nu, administrācijā darbojās kāds, kurš ir arī no pašas Rēzeknes vai vismaz no Latgales. Tikai šajā gadījumā mūsu ieskata administrācija ir ļoti nu, darboties spējīga un ietver sevī jau tās kompetences, kuras būtu nepieciešamas veiksmīgai domas vadībai līdz nākamajām pašvaldību vēlēšanām. Pirmais pats svarīgākais uzdevums šai pagaidu administrācijai kāds būs? Pirmais pats svarīgākais uzdevums būs tikt galā šo aizdevumu un saņemt valsts aizdevumu, lai varētu norēķināties ar kreditoriem un normalizēt Rēzeknes domas darbu. Mhm. Daudz plašāks jautājums, protams, vispār kopumā par vietvarām ir taupības režīms. Mēs, protams, zinām šo talsu stāstu, ir pašvaldības, kas spies taupīt uz cilvēku rēķinu, samazina arī darba laiku, un tātad samazinās arī faktiski viņiem alga, nu, inflācijas līmenis baigi nesamazinās, teiksim, jā, valstī. Nu, cik tas ir godīgi, ka šobrīd pašvaldības tiešām ir šādi, viņām ir jātaup tieši uz cilvēku rēķinu? Nu, ja mēs paskatāmies Latviju kopumā, tad mēs redzam, ka pašvaldības ir dažādas. Tad kopumā piekrītot, ka pašvaldībām ir šogad bijis sarežģīti saveidot budžets dēļ papildus izmaksām, un proti gan minimālās algas celšana, gan bērndārza audzinātāju algas, gan deinstitucionalizācijas projekts, gan arī, protams, kredītprocentu maksājumi, kas ļoti pieauga pašvaldībām. Šogad bija kopumā problēmas un grūtības vairākām pašvaldībām. Tomēr gala rezultātā mēs redzam, ka pēc aizņēmuma valsts kasē ir vērsušās tikai nu, dažas pašvaldības, kas tomēr nu, liek mums arī izdarīt secinājumus, kā arī pašvaldības arī saimnieko nu, savā teritorijā un savā pašvaldībā atšķirīgi. Kādas indikācijas? Tajā skaitā tals pie pašvaldībā jūsu pieminētajā, kur būtībā nu, šī brīža domē mēģina atrisināt daudzas lietas, ko varbūt iepriekšējā doma varēja darīt arī savādāk. Kādas ir indikācijas vai kādai vietvarai nāksies lūgt pēc papildu līdzekļiem, piemēram, gada otrajā pusē? Ļoti iespējams. Šobrīd es nevarēšu pateikt tieši kurai. Nu, pieminētie jau talsi, balvu pašvaldībai arī diezgan sarežģīti salikt budžetu. Bet es uzmanīju, ka pašvaldība nepārvalda labi savu budžetu? Nu, ir dažādi no attiecībā uz pieminēto tāls novadoms gadījumu. Nu, jā, tur arī var uzdot jautājumus iepriekšējā pašvaldības vadībai par šo izveidojušo situāciju, ne tikai objektīviem apstākļiem. Jūs esat uzdevuši šādu jautājumu viņiem? Nu, jā, nu, mēs, protams, es esmu bijusi arī talsos, mēs esam vienojušies un runājuši ar domas vadību un sakojuši līdzi un centušies arī dot ieteikumus. Bet ir arī attiecībā uz talsiem arī pozitīvās ziņas. Ja mēs dzirdam, kā jūs teicāt, ka darbinieki tiek arī atbrīvoti un arī, varbūt arī aiziet no darba, tad kā mums liecināja tals novada pašvaldība šobrīd, ir izsludināta konkursa uz vairākiem amatiem un cilvēki labprāt piesakās, kas nozīmē, ka neskatoties uz to situāciju, arī vēlas tomēr strādāt pašvaldībā. Nu, kas gan viņiem cits atliek, ir labāk, mazāk darbs nekā vispār bez darba. Bet vēl jautājums arī par Jelgavas novada domi. Tur joprojām nav panākta vienošanās par Jelgavas novada domas priekšsēdētāju amata kandidātu. Drīz jau būs apritējuši 2 mēneši novadam bez mēra. Kādi scenāriji Jelgavas novada domai jūsuprāt šobrīd ir priekšā? Mēs sakojam līdzi, kas notiek Jelgavas novada domē, bet šobrīd tas, ka netiek ievēlēts priekšsēdētājs, nav pietiekams pamats, lai mēs sāktu domāt par, nu, kā man uzdeva jautājumu par domas atlaišanu. Šāds jautājums mums nav šodien darba kārtībā, bet, protams, mēs tam sekosim līdz, un šobrīd mūsu rīcībā esošā informācija liecina, ka Jelgavas novada doma ir darboties spējīga, tā pilda savas funkcijas, domas sēdes sanāk, vietniece pilda visas priekšsēdētāja
priekšsēdētājiem noteiktos pienākumus, kā to uzliek likums, un darbojās atbilstoši likumam un savām funkcijām. Bet cik ilgi ministrijā, jā, teiksim, būs pamatots uzskats, ka nav pamatot atlaist šobrīd Jelgavas nodomi? Nu, kamēr tur nav citi nekādi pārkāpumi, tikmēr šādā veidā arī doma var darboties. Labi, tad pārfrāzējot jautājumu, cik ilgi doma var darboties bez mēra? Nu, protams, jo ātrāk ievēl mēru, jo labāk. Un likumā ir noteikts šis laiks, kuros ir jāievēl, bet lai mēs runātu un vērstos pret pašvaldību stingrāk, kā to saka arī Satversmes tiesas spriedumi, pārkāpumiem ir jābūt sistemātiskiem, atkārtotiem. Nu, Jelgavas novada domas gadījumā šobrīd tas nav. Ja tas vienīgais pārkāpums ir laikā neievēlēts domas priekšsēdētājs un funkcijas tiek pildītas, un ja nav citi, pārkāpumi, tad, nu, tad šādā veidā doma var darboties. Vakar tie, kas skatījās, kas notiek Latvijā raidījumu, arī saprot, ka aktuāls jautājums ir, protams, par administratīvu teritoriālās reformas pārskatīšanu. Kā jūs teiktu, cik auglīgi būs politiķi centieni pārskatīt novadu robežu un arī kādi jums pašai secinājumi vakardien pēc tā dzirdētā, redzētā, ko saka dažādas puses, dažādi politiķi un arī tie nu, to novadu pārstāvi, kuri vēlas atdalīties no kāda cita novada šobrīd. Jā, nu, attiecībā uz grozījumiem administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā kopā ir Saeimā iesniegti 97 priekšlikumi. Tas ir gana daudz. Jā, pēc vakardienas, kas notiek Latvijā, man gribas pateikt vēlreiz paldies iedzīvotājiem, kur vērš uzmanību uz jautājumiem, kas ir aktuāli saistībā ar reformu kopumā un tur to, kā cilvēki jūtas pašvaldībā, mēs to sadzirdam, tas ir ļoti būtiski, bet svarīgi ir arī, nu, teiksim, gan pašvaldībā, gan valstī kopumā pieiet pret šiem jautājumiem ļoti atbildīgi, jo iepriekšējā reforma ir notikusi tikai 2021. Gadā, un pašvaldībām arī ir jādod laiks, lai izveidot administrācijas, lai iemācītos kopā strādāt. Un tomēr daži saka, ka nevar tik ilgu laiku dot. Nu, es tam nepiekritīšu gluži, jo šobrīd ir pagājuši nu, nepilni 3 gadi. Es pat esmu vadījusi pašvaldību, vadījusi tieši reformu laikā. Pirmā reforma bija 2009. Gadā, kad apvienojās tajā laikā Kuldīgas novadā 14 pašvaldības. Un, protams, ka tas nav vienkārši izveidot tādu kopības sajūtu. Ne tikai es runāju par administratīvo resursu, tādu koncentrāciju un sakārtošanu, bet arī par cilvēku sajūtu, lai tu justos piederīgs šim novadam. Tam ir vajadzīgs ilgāks laiks. Tas, kas bet vakar tur izskanēja Mārupes novadā, vai tāda situācija iespējama, ka, piemēram, ir atšķirīga atkrituma apsaimniekošanas maksa, piemēram, vecajam Mārupes novadam un Babītes novadam? Nu, tā nedrīkstētu būt. Tas, ka bija atšķirīgi, tas noteikti tā ir daudzās pašvaldībās bijis, bet tas ir arī šī brīža pašvaldības uzdevums, tāpēc ir vajadzīgs šis laiks, ka to nevar izdarīt. Jūs pārbaudīsiet, vai, teiksim, šādas lietas ir kādā novadā novērojums, ka ir atšķirīgi tarifi kaut kādiem pakalpojumiem? Nu, tas, ko mēs no savas puses daram, un tas, ko nosaka arī normatīvi akti, ka šie tarifi ir nu, jānovienādo. Arī attiecībā uz sociālo palīdzību ir noteikts ļoti stingrs datums, līdz kuram tas ir jādara. Bet mēs arī saprotam, ka daudz viet darbojās iepriekšējie regulējumi, iepriekš noslēgtie līgumi, un to nevar, nevisur to var izdarīt uzreiz, kā mums to gribētos. Noslēdzot šo sarunu, jūs minējāt 97 priekšlikumi, jūs kā atbildīgā ministre, vai un kādiem jūs būtu gatava kompromisiem īsumā? Nu, mēs esam no ministrijas puses iesnieguši priekšlikumu attiecībā par Varakļānu novadu iekļaušanu Madonas novadā. Un šis priekšlikums ir tapis, jo to ir noteikusi Satversmes tiesas lēmums. Mūsu ieskatā šobrīd nevajadzētu vairāk veikt citas izmaiņas kartē kopumā un citas izmaiņas šajā likumā. Tad viss punkts tur. Jā, tas ir mūsu ministrijas ieskatā, bet, protams, mēs respektējam mūsu sadarbības partners, mūsu koalīcijas partners, un mums ir izveidota koalīcijas darba grupa. Šobrīd mēs aktīvi strādājam un noteikti risināsim un kopīgi meklēsim kuri ir tie punkti, kuros mēs varētu vienoties. Jā, tas noteikti ir jādara. Lūkosim, kā šis process virzās. Paldies par sarunu šorīt. Paldies.